Katru dienu tu vari palīdzēt cilvēkiem nokļūt viņu darīšanās ātrāk, zaļāk un foršāk. Un ja par to vēl maksā algu, nu super taču! Labi, kas tas šodien varētu būt? Dispečers, kurš savās visu kopā kā satiksmes diriģents, vai tehniķis, bez kuru vispār nekas te nekustās apkārt, vai vadītājs, kurš vienmēr pie stūris un vienmēr modrs. Drošības specs. Viņš jau mani sen noskanēja. Kas personīgi tevi varētu ieinteresēt strādāt šajā jomā? Forša alga, tehnoloģijas, iespēja palīdzēt cilvēkiem, videi? Es domāju, ka jā, noteikti pirmajā vietā būtu alga, kā jaunietim, jā. Iespējams, manī pievilinātu arī tas, ka man ir iespēja pavadīt laiku ārpus mājas, jo man patīk cilvēki, man patīk sabiedrība un man arī patīk palīdzēt cilvēkiem, līdz ar ko es labprāt pamēģinātu šo, ja man kāds piedāvātu. Es domāju, ka tas varētu būt vilcienu mašinists, jo man šķiet to, ka tas varētu būt interesanti strādāt kādā no satiksmes sfērām. To, ka tu esi daļa no sabiedrības, tu palīdzi cilvēkiem nokļūt no punkta A uz punktu B. Čau, Markus! Es dzirdēju, ka šos jaunos vilcienus iegādājās ar Eiropas Savienības fondu atbalstu. Kā tie ir mainījuši tavējo ikdienu? Nu, ikdiena salīdzinot darbam uz vecajiem vilcieniem ir kā diena pret nakti. Pirmkārt, šajos vilcienos ir pieejama klimata kontrola, tātad vasarā būs vēsi, ziemā būs silti. Vilciena apkalpošana palikusi daudz vieglāka gan remonta personālam, gan eksploatācijas personālam. Vilcieni daudz ātrāki, daudz dinamiskāki, daudz ātrāk var apstāties. Nu, jauns ir jauns, teiksim tā. Viss ir tā, kā vajag. Wow! Šeit tiešām jūties kā daļa no kaut kā mega lielāka vienkārši. Ar Eiropas Savienības atbalstu tas viss ir iespējams. Man atļauj piespiest tauri. Darbs transportā ir dinamisks, foršs un nozīmīgs. Un varbūt tā ir arī tava nākotne. Gribi zaļāku rītdienu? Tad brauc kopā.